Rīt 18. marts un šajā dienā tiek atzīmēta Pasaules miega diena. Tās ietvaros tiek aktualizēta pilnvērtīga miega nozīme ikviena cilvēka dzīvē. Lai informētu plašāku sabiedrību par miega traucēm, izpausmēm, par profilaksi, rīt notiks arī informatīvs pasākums. Par miega dienu aprunāsimies ar divām miega speciālistiem. Bērnu slimnīcas epilepsijas un miega medicīnas centra pārstāv Marta Celmiņa, savukārt Austrumu slimnīcas neiroloģijas un neiroķirurģijas klīniku pārstāv Madara Mičele. Labrīt! Labrīt, labrīt. Ja nu mums rīta cilvēkiem noteikti visbiežākais jautājums no draugiem, paziņiem, kolēģiem ir par to, kā jūs vispār guļat. Es parasti saku tāpat kā vispārējā gultā, bet jautājums ir, cik ilgi, ja? Cik tad mēs ilgi guļam un cik pilnvērtīgs ir mūsu miegs. Marta, kā jūs izgulājāties? Šodien. Es esmu vakar cilvēks. Turklāt man bija stress nepiecelties pietiekami laicīgi, lai līdz šeit neatbraukt, tāpēc man visa nakts bija tāda. Bet un parasti es cenšos izgulēties pietiekami daudz, 7-8 stundas, un tad ir ļoti labi. Tad, pēdējā laikā arī jūties, nedabūju savu miegu, tad ir visa diena norakstīta. Madara? Jāsaka, ka man ir līdzīgi. Arī ir nepieciešamas šīs savas 7 stundas. Es savukārt vairāk esmu rīta cilvēks, līdz ar to tādi agrie rīti varbūt nav mana problēma. Tad 3-1 laikam sanāk, ja šobrīd vismaz. Nu ko, parunāsim par to miegu. Madara, varbūt kāda vispār ir tāda visaptvaroša informācija par pieejam par to, kā sabiedrībā vispār kopumā ir ar šo izgulēšanos, ar šo miega pietiekamību? Es teiktu tā, ka tā šī ir aizvien pieaugoša problēma un cilvēku, kam ir nepietiekams miegs, nekvalitatīvs miegs, kļūst aizvien vairāk un to droši vien lielā mērā nosaka mūsu ārkārtīgi intensīvais dzīves ritms, darbs, studijas, viss, kas mums notiek apkārt, neapšaubāmi ietekmē mūsu tādu kopējo psihoemocionālo stabilitāti un līdz ar to arī miegu. Tā ka kopumā situācija droši vien ir ar tādu pieaugošu problemātiku un tieši tādēļ mēs arī vēlamies šos jautājumus akcentēt. Es esmu dzirdējis tādu viedokli, ka, nu, ja tu nevari pagulēt, nevari aizmigt un neguli normāli, tas nozīmē, ka neesi pietiekami piekuss vienkārši. Tev nav pietiekami slodzes, tur nestrādā pietiekami daudz vai, nu, vēl kaut kas. Tieši otrādāk, salīdzinoši nesen runāju arī ar sievieti, kur teica, ka pēc Covid viņa gulēja tikai pusotru divas stundas diennaktī. Un viņa jutās piekusis, viņa noguris, viņa sēž gultā un raud noguru, bet fiziski nespēja aizmigt. Bet tieši tas, ko mēs vēlamies pateikt, miega problēmas, tas nenozīmē, pamaz izguļojam tikai, pamaz izguļamies vai pārāk vēlēji gulēt. Miega medicīna ir ļoti plaša nozare, kur ir ārkārtīgi daudz dažādu miega problēmu. Kraukšana, apstīva miega apnoja, dažādas jocīgas kustības, mūsu iekšējais pulkstens nav pielāgots, miegainība. Nu, katrā ziņā tas ir tāds milzīgs temats. Kas ir miega speciālisti ikdien? Kas ir tas, nu, piemēram, pirmais jautājums atnāk un saka, ko saka? Labdien! Labdien, jā. Tas gan nav jautājums. Labdien! Bet, jā. Vai varat palīdzēt? Jā. Kas jūs ir atvedis? Vismaz es tā prasu, kādas ir jūsu sūdzības? Un tad arī mēs noskaidrojam, kas cilvēkam ir pa problēmu. Un ārkārtīgi sīk, smalk izjautājumu gan par dienas sajūtu, gan par naktsmieru, pa stundām, ko cilvēks guļ vai naktsmieris ir atsvaidzinošs vai ne. Un tad tālāk jau katrā ejam uz virzienā. Runājot vispār par to, cik svarīgs ir miegs, nu skaidrs, ka viens, ja tu neesi izgulējies, tu visticamāk esi vienkārši noguris, varbūt ir grūti koncentrēties, bet vai miega tādam badam, jo īpaši ja tas ir hronisks miega bads, kā un kā tas ietekmē arī tīri tāds fizioloģisks process cilvēkā? Miegs ir tikpat svarīgs kā elpošana, kā ēšana, un tātad teiksim, ja mēs neelpojam, mēs zinām, kas notiek, ja mēs neēdam, mēs zinām, kas notiek. Un ja mēs nedabūjam pietiekami daudz miega vai arī miegs ir nekvalitīvs, tad tas ļoti smagi ietekmē visu organismu. Ietekmē smadzeņu darbību, un tātad smadzenes kontrolē visu mūsu ķermeni. Ietekmē hormonālo sistēmu, kas arī kontrolē mūsu ķermeni. Protams, kā jau Madara pieminēja, psihoemocionālās sakas ir palielinās svars, lielāks risks cukura diabētam, ļoti liels risks insultam un infarktam. Es varētu tikai turpināt un turpināt šo sarku. Tas ir patiesībā ļoti nopietni. Ļoti. Nav vienkārši neizgulēšanās. Jā. Jā, bet Madara, kā pamanīt šos sarkanos karos, ka tiešām ir jāvērš arī pie speciālista palīdzības? Tātad viens no tādiem ļoti būtiskiem indikatoriem, kad ir jāpievērš uzmanība savai miega kvalitātei, ir tad, kad tas sāk ietekmēt mūsu ikdienas funkcionēšanu. Tad, kad mēs jūtamies noguruši, miegaini, iespējams kašķīgi, ir grūti koncentrēties, paliek sliktāka šī slodzes tolerance.
Tas noteikti ir kā tāds sarkanais karoks, pie kura ir jādomā, kad ir jāgriežās vai pie daktera, vai ir jāpārskata savi šie te miega paradumi. Ir arī, piņemsim, tādi cilvēki, kur saka, man viss kārtībā, bet viņu dzīves biedrs vai gultas partneris vai istabas biedrs vai blakus istabas biedrs saka, tu skaļi krāc vai tu arī spārdies. Un tad pie šim pašam cilvēkam saka, viņš saka, man nekas netraucē. Bet bieži vien pie ārsta aizved tieši partnera teiktais un pamudinājums. Es zinu, ka noteikti netrūks cilvēki, kuri, nu nevar aizmigt, nu tad iedzertās zālītes un tad noliekās un tā ar zālēm arī tikai guļ un pēc tam saka, bez zālēm es vairs vispār nevaru pagulēt, cik tas ir nopietni. Tā ir ļoti nopietnas problēma Latvijā, jo tiešām lielākoties mūsu bezmiega vai grūtības aizmigt izraisa stress, depresija, trauksme, kaut kas ikdienā noticis. Un to, kā var labot ārstēt depresiju, stresu, trauksmi, uzlabojot savus miega paradumus. Un miega tabletes noteikti nebūtu tāds ilgstošais risinājums. To var īslaicīgi palīdzību no viņām ņemt, bet cilvēkiem ārkārtīgi rodas atkarība. Un lai cik tas stulbi neizklausītos un nepatīkam nevienam, mums pašiem jāsakārto savi paradumi. Tas ir vienīgais, kas mūs ļaus labi izgulēties. Jā, vēl dzirdēt tāds termins miega parāds. Madara, varbūt tas arī mums aktuāls ir, piemēram, darba nedēļā kaut ko nesanāk, nesanāk pienācīgi izgulēt tik daudz tās stundas, vai tas, ko mēs pieņemsim, atļaujamies sestdienā ilgāk pagulēt, vai tas kompensē visu to kopumā organismam? Jā, diemžēl tāds kompensācijas mehānisms īsti nestrādā. To, ko mēs neesam izgulējuši, to mēs neesam, un tā īsti tā kā atgulēt, to mēs nespējam. Bet, protams, dzīve ir dzīve, un viņa notiek. Un, protams, kad brīvdienās pēc tādas izteiktas pārslodzes mēs varam sev atļaut gulēt ilgāk, bet principā mums ir jācenšās ievērot tādu pietiekami nemainīgu šo te miega nomoda ritmu, kad mēs cenšamies iet gulēt apmēram vienā laikā un tādā pašā celties. Un jo īpaši tas attieksies uz tiem cilvēkiem, kuriem ir grūtības ar miegu, tad šim te miega režīmam ir jāpieiet ārkārtīgi skrupulozi. Jums kas papildinājums bija, Mērķi? Jā, tieši. Man patīk piemērs, kas varbūt arī uzrunā cilvēkus. Iedomājieties, ka jūs katru dienu darbdienā sapēdat divas, trīs salātu labas un viss. Iedomājamies. Jā, un pēc tam jūs nedēļas nogalē sēdēties tādu labu taukainu šašliciņu. Mērķi, kā jums šķiet, cik tas ir labi? Nē, skaidrs, tā kā nevar paēst uz priekšu, tā arī nevar pagulēt. Jā, un tieši šī miega parāda izgulēšana ir vēl kaitīgāka organismam nekā neizgulēšanās hroniska, ja? Jo šis tā kā viļņveida izgulēšanās, neizgulēšanās ir ļoti liels risks cukurdiabēta attīstībai. Pavisam īsti vēl gribēju pajautāt par bērniem jauniešiem, par to, cik viņi arī ir svarīgs miegs, jo īpaši zinu, ka pusauģi tad viņi tur sociālajos tīklos aizsēžas, aizspēlē spēles un tam līdzīgi, un beigās iet gulēt divos naktī un ceļās jau atkal septiņos uz skolu, lai ietu. Jā, epilepsijas un miegmedicīnas centrā mēs veicām aptauju, kurā piedalījās vairāk nekā 1000 Latvijas jauniešu. Un tad vairāk nekā puse atzina, ka viņi jūtas, ka viņi guļ pārāk maz. Tad tas ir vairāk nekā puse. Un šī ir problēma, tiešām liela problēma, kā jau jūs minējāt. Un te ir liela loma arī vecākiem. Runāt, izglītot, stāstīt, caur sapratu, nevis tā kā ej ātrāk gultā un tad varēs ātrāk aizmigt, tā tas nestrādā. Īsumā pasakot, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā ir izstrādāta mājaslapa www.veselapasaule.lv, kuri padom gan vecākiem, kā rīkoties miega gadījumos, gan arī jauniešiem pašiem, kur viņi jauniešu valodā var izlasīt par dažādām miega problēmām un ko darīt. Rīta pasaules miega diena, arī dažādas aktivitātes iecerētas Latvijā. Ko tad tur interesanti varēs noskaidrot? Kā noritēs šī diena? Jā, tātad visi interesanti rīt ir laipni aicināti. Būs, manuprāt, ļoti interesanti. Tātad viens mums būs Toma Grēviņa moderētas sarunas, diskusijas ar miega jomas speciālistiem par dažādām ar miegu saistītām tēmām. Otra pasākuma sadaļa ir tādas tīri praktiskas stacijas, kur katrs interesants varēs droši nākt klāt un izvērtēt dažādus sava miega aspektus, kā arī apskatīties, kā tad izskatās šie te miega izmeklējumi, ka tas nav nemaz tik viedējoši. Ko vispār nozīmē miega izmeklējums?
Miega izmeklējums nozīmē, ka mēs miegā skatāmies, kā cilvēkam strādā organisms. Gan smadzeņu darbība, gan elpošana, sirds darbība, skābeklis. Mēs apkarinām cilvēku ar ļoti daudz sensoriem, tad viņš guļ. Galvenais aizmig. Nu ko, kā jūs minējāt, labs miegs ir viens no labas veselības stūrakmeņiem, ļoti svarīgs, protams. Un tam noteikti tas ir pelnījis, lai tam pievērš vairāk uzmanību. Absolūti. Varbūt Marta kļuva pēc sarunas par rīta cilvēku? Es īstenībā no rīta sajūtu, ka ļoti forši pamosties no rīta. Bet es domāju, ka man dabīgais pulkstens atkal aizies uz vakariem. Mēs jau, protams, laipni aicinām mūsu komitīvi.